Par to, kā notiek pārbaudes jaunajā vienotībā, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā, saka īsi. Notiek saņemtā iesnieguma minēto faktu pārbaude, jeb pārbauda aizdomas par aplokšņu algu maksāšanu. Uzsvarams, ka pārbaude ilgst jau vairākus mēnešus. Minējāt pāris mēnešus, tas ir divi mēneši vai četri, pieci, seši? Aptuveni trīs mēneši. Neraugoties uz to, esot pāragri prognozēt pārbaudes pabeigšanu. Vai ir notikušas procesuālas darbības kādos birojos vai darbinieku dzīvesvietās tos ar politiķu? Knapi saprot sabiedrības interesi par šo te pārbaudi, taču plašāku informāciju saistībā ar to mēs nevaram atklāt. Orleāna iesniegums par aplokšņu algām partijām tika saņemts decembrī, atklāja valsts ieņēmuma dienesta ģenerāla direktore. Iesniegums bija adresēts piecām iestādēm, galvenokārt tieši Knab. Tāpēc ieņēmuma dienestam esot atbalstoša loma partijas pārbaudē. Dienests salīdzina un analizē darbinieku darba stundu skaitu partijas birojā un vai tas varētu būt kā attaisnojums nelielajai samaksai. Vienā partijā varbūt ir viens biroja administrators, citā tie ir četri cilvēki, viens strādā pilnu slodzi, četri strādā varbūt pa 10 stundām nedēļā. Tas ir tas pamata jautājums, kas ir jāvērtē, un valstsaņēmuma dienests to ir arī skatījies, vērtējis, un, kā es teicu, sniegsim informāciju Knabam, ja mēs redzēsim kādas te novirzes vai neatbilstības ar citu veidu informāciju, kas ir valstsaņēmuma dienests rīcībā. Tikmēr vienotība izslēgusi no partijas trauksmes cēlāju Normundu Orleānu, kurš iestādēm ziņoja par iespējamām aplokšņu algām. Viņa izslēgšana no partijas pamato ar nepatiesu ziņu sniegšanu un partijas apmelošanu. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.